Un par valsts budžetu runāsim arī turpmākajās minūtēs. Esam sazvanījušies ar Saeimas deputātu Aivu Vīksnu no apvienotā saraksta. Labrīt! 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 Jā, šodien valsts budžets nonāks Saeimā un brīdī, kad Saeimas deputātiem sāksies darbs pie valsts budžeta, pie tā vētīšanas. Paredzams, ka opozīcija nāks klāt ar noteikti daudz dažādiem priekšlikumiem, pārmetumiem, arī ar lielu devu kritikas. Kādu jūs paredzat šo procesu kopumā, kad sāksies darbs pie valsts budžeta vērtēšanas Saeimā? Es domāju, ka tas ir normāls process, kad tiek diskutēts un arī opozīcija tiesības ir iesniegt savus priekšlikumus, bet es domāju, ka pats svarīgākais jau ir saglabāt, jo šis budžets šajos ģeopolitiskajos apstākļos ir adekvāts un galvenais jau uzdevums šim budžetam ir, lai iedzīvotājiem būtu drošības sajūta. Un tāpēc nevēlta arī jūs tikko minējāt, ka prioritāri ir šie drošība gan ārējā, gan iekšējā drošība, lai cilvēkiem šajā situācijās būtu vismaz sajūta miers un otrs, kas no apvienotā saraksta, kā galvenās prioritātes ir bijusi iekšējās drošības stiprināšana arī ieguldījumi arī veselības aizsardzībā un šajā, arī šajos jautājumos arī veselības nozares prioritāriem pasākumiem ir šis palielinājums. Jā, veselības nozarē, protams, palielinājums ir, bet organizācijas jau šobrīd skauž tādu skepsi par to, vai tiešām pieteikams palielinājums. Tajā vai dzīvē ir, ka mēs jau ne visiem pietiekamies, skatāmies arī savus ģimenes budžetus. Gribas jau ļoti daudz, bet es domāju, šajā gadījumā, kā arī jūs jau minējāt, tas ir jau tām prioritārējiem pasākumiem arī no mūsu puses apvienotās saraksta, gan iekšējā drošība, gan vēl ir tie palanājumi. Protams, arī tās diskusijas turpināsies un arī kas jau ir lemts. Tas, ka arī šo budžetu, kad apstiprinām, sākam turpināt nākošos diskusijas par tiem jautājumiem, ko varbūt neiekļauj šajā. Šis budžets ir jāsaka tāds, ja var tā teikt, tehniskais budžets. Tālāk jau būs kā nevēlta būs arī nodokļu pamatnostādņu pārstrādāšana, gan arī jau pie jautājumiem, kurus varbūt šajā 23. Gadā budžetā neiestrādā, bet katrā gadījumā tās diskusijas uzreiz pēc budžeta pieņemšanas turpināsies, jo darbs var neatstāt. Vēl par šā gada budžetu runājot, koalīcijas politiķi ir pauduši, ka nekādas deputātu kvotas šoreiz patiešām nebūs. Vai varat apliecināt stingru nostāju no apvienotā saraksta puses? Jā, es tiešām varu jums apliecināt. Arī vakar mums bija frakcijas sēde un pašiem saucamajām deputātu kvotām apvienotājām saraksts. Tieši tā mūsu stingra nostāja, ka šādu deputātu kvotu nebūs. Jūs pat esat uzņēmēji, noteikti arī labi zināt šo skatu no uzņēmēji, no uzņēmējdarbības puses. Ko uzņēmēji saka par valdības izstrādāto budžetu kopumā? Mēs runājām, ir bijuši sarunas ar lielākajām darba devēju organizācijām uzņēmējiem. Es teikšu tā, ka uzņēmēji saprot un izprot situāciju tāda, kā šobrīd ir, bet kas ir, ko esam arī vienojušies ar lielākajām darba devēju organizācijām, ka mēs tiešām pēc šī budžeta apstiprināšanas turpinām tādu spraigu darbu un tieši vairāk uz šīm nodokļu pamatnostādnēm, jo nav jau nekāds jaunums par darba spēka nodokļiem. Arī vakardien mums bija uzņēmējas darbības attīstības apakškomisijā jautājums par PVN nodokļa, ar PVN sliekšņa palielināšanu, jo šobrīd ir 40 tūkstoši, bet inflācija, tātad viņam vajadzētu jau 50 tūkstoši. Līdz ar to arī būs darba grupa pie šī konkrētā jautājuma. Tā kā es domāju, ka arī darba devēji ir gatavi iesaistīt aizvien aktīvāk arī pēc šī budžeta pieņemšanas tieši jau konkrētiem jautājumiem. Jāteic, finanšu ministrs Arvils Ašerādens iepriekš ir izteicies runājot par nodokļiem. Ja kaut kur mazinās, kaut kur ir jāliek klāt, jo valsts funkcijas ir jānodrošina algas skolotājiem, mediķiem un atbalsts iedzīvotājiem un tam līdzīgi. Kā jūs redzat, cik tad reāls ir tās izmaiņas, uz ko cer uzņēmēji?
Es domāju, ka tas ir, nu, vispirms ir jāapskatās visi nodokļi kopumā. Parasti mēs izraujam vienu nodokli, un tad viņi vai palielinājas samazinām, un tam ir pašā laikā skatāmies, kas notiek. Tam ir pašā laikā, ir, piemēram, ļoti daudz varbūt atvieglojumu. Mums ir jāapskatās, varbūt kāda dažāda atvieglojuma veidi ir varbūt jāsamazina. Uz to mēs varētu, piemēram, darba spēka likmes, tomēr, lai būtu konkurēt spējīgas Baltijas valstīs. Tam ir pašā laikā jau pieminētais PVN slieksnis. Tam ir pašā laikā mums tomēr jādomā par dzīves stilu uzņēmumiem un jādomā, lai būtu arī tomēr jāatgriež arī pie mikro nodokļa pārskatīšanas. Un, ko es gribu teikt? Es gribu teikt to, ka ir skrupulozi izējām visam cauri, un tad mēs apskatāmies, vai mums kaut kur ir jāpalielina, vai tomēr mēs varam savā veidā sabalansēt. Jo vēl ir kas jāsaka tā, ka ja kaut ko dažreiz mēs arī samazinām, tas jau greiz to lielo efektu var nenest, bet ilglaicīgāk tas var lielāku efektu nest. Varbūt pat ieņēmu var palielināties, ka kaut ko mēs samazinām. Bet atkal es gribu teikt to, ka tas tomēr ir mums jāizanalizē. Nu nevar tā, ka vienu kaut ko izvēlkam un pēc tam skatāmies, ka brūk kaut kur citu.